Esiet sveicināti Latvijas Bankas gadskārtējā ekonomikas konferencē. Tās vadmotīvs ir ilgtspējīga ekonomika pārmaiņu laikos. Konference ir starptautiska un tai būs divas darba valodas – angļu un latviešu ar sinhrono tulkojumu, un es tālāk turpināšu angļu valodā. Let me start with a short practical information. Mazliet praktisks informācija. Konferenci varat vērot makroekonomikas LV vietnē, arī Facebooka mājaslapā, kā arī Letas lapā. Konferenci ilgs līdz 5, divās daļās, 15 minūšu starpbrīdis. Jautājums jūs varat uzdot Slido platformā, sli.do, LV konferenci. Un pilna konferences dienas kārtība atrodama vietnē makroekonomikas LV. Un tagad īsa uzruna no Latvijas Bankas prezidenta ECB valdes locekļa Mārtiņa Kazāka. Mārtiņš. Man ir patiešām prieks jūs sveikt mūsu ikgadējā konferencē. Virtuālais formāts ļauj jums piedalīties šeit no dažādām vietnēm. Mēs šo vietu saucam naudas pasauli. Tas ir ļoti simboliski. Pārmaiņu laikos zināšanas ir ārkārtīgi svarīgas. Tas nozīmē, ka mēs redzam tālāk uz priekšu, mēs redzam saiknes, mēs redzam ikdienas un nākotnes vīzijas. Konferencē būs divas paneļdiskusijas. Pirmā monetārā un fiskālā politika ir veltīta šodienas jaunajai situācijai. Mēs esam redzējuši milzīgu monetāru un fiskālu atbalstu krīzes laikā. Tas bija nepieciešams. Taču kā mēs virzīsimies uz priekšu, kā mēs veidosim ilgspējīgu politiku, fiskālās un monetārās politikas sasaisti. ECB stratēģija kopš 2003. Gada pirmo reizi izstrādāt jaunā stratēģija, kur tiek runāts par dažādām fundamentālām pārmaiņām, kas ietekmēs mūsu politiku un mūsu sabiedrības. Un otrā sadaļa virzībā uz ilgtspējīgu ekonomiku, pievēršoties Latvijas situācijai. Šodienas viedās izvēles ļaus mums veidot labāku nakotni. Piesārņojums kļūs arvien dārgāks. Vai mēs būsim gatavi maksāt 250 līdz 300 eiro par tonnu CO2 izmešu? Iespējams, ka šāds būs mūsu nākotne. Mēs neesam tam gatavi, pat labam neviens tam nav gatavs. Tāpēc mēs runāsim par to, kā tad to darīt. Izpratne, saskaņa starp fiskālo politiku un sabiedrību ir ārkārtīgi svarīga. Otrā paneļa laikā mēs runāsim par šodienas situāciju, kāda atrodas Latvija, kāda būs finansu sektora šodien un nākotne. Es ceru, ka mums būs interesantas diskusijas un vēlu jums interesantas idejas. Taču jautājums nav tikai par ideju veidošanu, bet par īstenošanu. Mēs īstenosim šīs idejas no bankas puses un mēs aicināsim arī pārējos to darīt. Paldies! Paldies, Mārtiņam! Mēs satiksimies pirmajā pineļu diskusijā vēlreiz ar Mārtiņu, bet tagad došu vārdu mūsu plenāru uzrunai Izabela Šnābela, Eiropas Centrālās Bankas pārvaldes padomes locekle. Labdien, ceru, ka jūs visi mani labi dzirdat. Jā, jā, paldies, tātad godākais Kazākungs, Svilānkungs, dāmas un kungi. Es patiešām esmu ļoti priecīga un pagodināta šodien ir sākt šo konferenci runāt Latvijas Bankas ikgadējā konferencē. Un es runāšu par aktīvu iegādi, nu,
krīzes laikā un patiešām vēlētos, lai jūs tagad uzliekat manus slaidus. Es tos pagaidām neredzu. Lieliski, tad vispirms sāksim ar pirmo, ar ievadu slaidu. Tātad aktīvu iegāde, sākot no krīzes situācijas, tad mēs runāsim par to, kā tas ietekmē, kā tas mainās no krīzes situācijas līdz pat atvesļošanās brīdim. Mēs zinām, ka aktīvu iegāde ir visā pasaulē centrālajām bankām ļoti noderīgs rīks, kā un pieredze rāda, beidzamos gadu desmitos, ka šīs iegādes ietekmē dažādas ekonomiskās situācijas, un, protams, tā ir reakcija uz esošo situāciju. Šobrīd mūs ietekmē visus koronavīrus, un aktīvu iegāde var atbalstīt inflāciju un ekonomisko izaugsmi vairākos veidos. Tad vispirms mēs redzam, ka varbūt tirgus stabilizācijas kanāls, kad aktīvi iegādi palīdz risināt likviditātes jautājumus. Otrais ir, ka mēs šis līdzsvarojošais kanāls, mēs redzam, ka risku var samazināt un mēs varam arī regulēt citu riskantāku aktīvu iegādi. Un, protams, tas arī kā signāls raidošs kanāls, kurš rāda centrālās bankas vēlmi ilgstoši noturēt šo te līmeni, zemā līmenī. Un vēlēšos jums izstāstīt, kā šie trīs kanāli ir mainījušies pandēmijas laikā. Un mēģināšu pierādīt jums to, ka šī te programma, kuru mēs saīsināt izmantojam kā PEP, ir ietekmējusi un kā tā ietekmē mūsu tautsaimniecības. Spēcīga klātbūtne tirgos un arī elastība un spēja pielāgoties un arī veids, kā aktīvi tiek iegādāti, tie mums visi ietekmē tirgus stabilitātes kanālus un arī visu tautsaimniecības situāciju kopumā. Un parādīšu to, ka tad, kad tirgi atkopjās, atveseļojās, kad ir skaidrāks arī redzējums, kāds būs vidējā termiņā inflācija, tad šis kļūst par vienu no galvenajiem kanāliem, kas mums ir jāizmanto. Un līdz ar to tie ir galvenie faktori, kas atbalsta inflācijas prognozes tieši šajā fāzē. Un visbeidzot es skaidrošu to, kā signāls kanāls kļūst vēl aizvien svarīgāks, jo mūsu pasākumi palīdz atrisināt situāciju un ietekmē inflāciju. Tātad tas ir mūsu. Mums ir jāskatās, kā mēs varēsim risināt situāciju un kā tas ietekmē. Tad nākamais slaids, lūdzu, tad šeit 2020. gada martā mēs šeit redzam manā pirmajā slaidā, kad tika paziņots par PEP, jeb visu Eiropas privāto pensiju produktu, kā tas ietekmēja tirgus, piemēram, Vācija un mēs redzam, ka šīs situācija ietekmēja visu ekonomiku. Šajos periodos, kad ir spriedze un stress, šis ir ļoti spēcīgs instruments, kurš var ietekmēt tautsaimniecību un samazināt stresu. Un tad saliktās sistēmas, kā stresa rādītājs, ir tas, uz kuru mums ir jāskatās, kurš un laikā, kad inflācija tiek gaidīta, ka tā palielināsies, inflācija tiek noturēta pa stabilā līmenī. Un mēģina samazināt šo te iespaidu uz tautsaimniecību. Pandēmijas laikā arī citi rādītāji augstu palielinājās, un mēs redzam, ka tie ietekmēja vispārējo situāciju un dažādās aktīvu klasēs. Tas, kas ir svarīgi šajās situācijās, ir divi kritēriji. Tad ir spēcīga tirgus klātbūtne un elastība. Spēcīga tirgus klātbūtne palīdz pārvarojot
šo te pieprasījuma piedāvājuma situāciju, un Eiros situācija iegādājas aktīvus par vairāk nekā 50 miljārdiem eiro, bet līdz 2020. Gada šis cipars jau sasniedza 300 miljārdus eiro. Tad mēs ECB veiktās analīze rāda, ka tirgus saspringtās situācijās ietekmē gan PSPP, gan PPP, un tad mēs redzam, ka ja šeit šis bija 5000 miljārdu iegādes, tad mūsu regulārā, ja parastā šī te iegāde procedūra, kas ir rādīts kreisajā pusē, tas arī pierāda to, ka tas viss ietekmē vērtspapīru, obligāciju vērtību un ietekmē vairāk tieši šajās saspringtajās situācijās, kā mēs redzam labajā pusē. Un tad tas saskan ar to, ka investori noteikti seko līdzi centrālās bankas aprēķiniem un tam, ko mēs paredzam. Tad tirgus inflācija saspringtā situācijā norāda, ka pārsvarā šeit viss notiek vietējā līmenī un notiek šajos segmentos, kas nav konkrētu. Tad PEPS elastīgs instruments dažādos aktīvu klasēs un tas tātad tieši palīdz šos te aktīvu iegādes pasākumus organizēt pareizā veidā. Tātad šeit mēs redzam, piemēram, ja mums bija spēcīgi komerciālie vērtspapīri, tad šeit šīs dzeltenie stabiņi, tad mēs redzam, ka savukārt privātā sektorā tas bija mazākumā. Bet, kad situācija stabilizējās, mēs redzam, ka šeit šajā tirgus segmentā situācija stabilizējās un mēs iegūstam atšķirīgu. Tad fiskālais situācija ietekmē PEP aktīvu iegādes un tīro aktīvu iegādes, un tāpēc šeit mēs aplūkojam vienotas valūtas zonu. Tad mēs spējām novērst dažādus riskus, un kad brīdī, kad fragmentācijas riski apdraudēja mūsu monetāro politiku, mēs redzējām, ka ir iespējams risināt, izmantojot ko ECB kapitāla atslēgas kumulatīvās novirzes šajās valstīs, tad, ko mēs redzam šeit labajā pusē. Un vairumā no PEP izmantošanas šeit tika izmantots kapitāla atslēga, un tas nenozīmē, ka elastība vairs netiek ņemta vērā krīzes situācijā, bet gluži pretēji, ka ir iespēja veikt iegādi elastīgi un neradot fragmentēšanu un fragmentāciju, ko mēs varam piedāvāt, izmantojot elastību. Un tad mūsu intervenču rezultātā mēs redzam, ka finanšu spriegums samazinājās, un mēs varam būt pārliecināti par likviditāti, un šī te destabilizācija tika apturēta, tātad, jo tātad PEP varēja novērst finanšu sistēmas sabrukumu kā tādu. Un PEP nolūks tika mainīts no tirgus stabilizācijas, un mēs jau redzam, ka tālāk tas tika izmantots inflācijai, un inflācija bez zemāka nekā mēs bijām to paredzējuši vidējā termiņā, salīdzinājumā ar pirms pandēmijas līmeni. Un, lai gan mēs varētu atļauties, ka šīs 2020. Gada otrajā pusē intervences bija skaidrs, ka izmantojot esošo stresu, tas nebūtu saskaņoti ar mūsu kultūru, ar mūsu pirms pandēmijas
pirms pandēmijas pieeju, un līdz ar to ECB kreisajā pusē redzamās aprēķini rāda, ka šie te, ka COVID-19 izraisītās parāds IKP ietekmē valsts ieņēmumu līmeni, un tad šeit mēs redzam, kā tas ir ietekmējis. Līdz ar to, ja mēs šos te ieņēmumus turam līmenī, tad paredzētajā līmenī, tad mēs varam saglabāt arī inflāciju aptuveni paredzamajā līmenī. Un ja mēs skatāmies uz labo pusi, tad šis situācija pamazām uzlabojās, un kādā brīdī valsts obligācija ierasīgums saistīts ar tas varbūt samazinājies, bet laika gaitā, bet riska kompensācija tieši tādā veidā, kad riskanto aktīvu iegāde ir kļuvusi mazāk riskanta. Tad galvenais, ko kas šeit te parādās, ir pierādījumi no ASV, liek domāt, ka ja ir šis piedāvājums, valsts obligācija ienesīguma piedāvājums samazinās, tad mums ir jāskatās uz ienesīgumu. Ja šis ienesīgums nav, tad progresīvi mums samazinās drošo valdības obligāciju līmeni. Un ir vēl viens apgalvojums, ka ja šitai valdības konsolidētā bilance rāda, ka samazinās valsts obligāciju ienesīgums. Tad citiem vārdiem sakot, mēs redzam, ka šie te, ka ir jāsamazina zemās inflācijas procentu likmes, lai mēs varētu veiksmīgi darboties nākotnē. Second. Tas nodrošina to, ka nav iepriekšējo rezultātu sabalansēšana. Pandēmijas laikā šī sistēma ir izmaksājusi vairāk nekā 3 miljārdus, kas ir milzīgs apjoms. Kopā ar iegādēm EPP ietvaros 4,4 triljoni ir mūsu bilance. Šeit ir parādīts nepareizais slaids, varbūt jūs varētu paiet uz priekšu, ne iepriekšējo lūdzu. Paldies. ECB aprēķini rāda, ka tas veido politikas stimulu pat vissliktākajos laikos un var uzskaties, ka tas nospiedīs inflāciju diezgan iespaidīgi. Taču tas nenozīmē, ka aktīvu iegāde vairs neietekmē situāciju un ka ir samazinājusies nepieciešamība sabalansēt portfeļus. Ir ļoti svarīgi tagad signalizācijas aspekts, kad plānotā inflācija pietuvosies plānotajai un procentu likmes izlīdzināsies, var šīs šaubas jeb neskaidrības samazināties. Un tas ienesīs zināmu skaidrību situācijā, kādā veidā mēs varētu celt procentu likmes. Jūlijā mēs izstrādājām trīs apstākļus. Pirmkārt, inflācijai jāsasniedz 2%, kas ir lielāks nekā mēs plānojam. Inflācijai ilgāku laiku jāuzturās šai līmenī. Un trešais ir nepieciešama stabilizācija arī vidējā termiņa iesaidos. Nākošais. Ir informācija, ka mūsu vadība šai ziņā ir bijusi efektīva. Attiecības starp sagaidīto inflāciju un
procentu likmēm pandēmijas laikā ir mainījusies. Tirgus uzskata, jeb sagaida mazākas tirgus izmaiņas turpmākajā laikā. Un šīs gaidas, runājot par inflāciju, paliek tādas pašas, lai gan bilances jautājumos ir maiņas notikušas. Piemēram, kreisajā pusē jūs redzat, ka tirgus 40% apjomā uzskata, ka inflācija varētu pārsniegt 2% tuvāko 5 gadu laikā. Šāda tirgus izturēšanās ir saistāma ar mūsu apņemšanos būt stabiliem. Mūsu septembra viedoklis ir, ka situācija visumā uzlabojas, bet joprojām inflācija būs zem 2%. Tāpēc mūsu sistēma, mūsu pieeja ir uzlabojusi stabilitāti un arī ekspektīcijas jeb tirgus dalībnieku gaidas. Taču atlapšanas pirmajā stadijā ir jādomā arī par daudz ko citu. Ir jādomā par papildus un aizstāšanas sistēmu, kas varētu pakāpeniski virzīties uz šo ilgtermiņa plānošanu. Tas nozīmē, ka šis pieejas varētu viena otru stiprināt un lielā mērā veidot centrālās bankas signalizācijas funkciju, kas varētu liecināt par procentu likmi celšanu. Viens iemesls ir tāds, ka investori negaida, ka procentu likmes varētu mainīties strauji, jo tas centrālā banku pakļautu lieliem zaudējumiem bilancē. Taču pakāpeniski šis process varētu notikt, un šajā procesā viņi atbalsta centrālā banku apņemšanos necelt procentu likmes. Tas nozīmē, ka inflācijai stabilizējoties, tā nav tik svarīgi, cik bankas var iegādāties aktīvus, bet vairāk, kad šis process beigsies. Šis beigu datums lielā mērā ir svarīgs investoru uzskatos, un šeit ir nepieciešama ļoti rūpīga procesa vadība. Visbeidzot, gribu teikt, šodien esmu aplūkojusi, kāda ir aktīvu iegādas mainīgā loma, pakāpeniski ieejot atlapšanas fāzē. Pandēmija ir parādījusi, ka aktīvu iegāde ir ārkārtīgi svarīgs monetārais politikas instruments, kad faktiski nebija vairs iespējams samazināt procentu likmes. Finansu tirgus ir nomierināti un ir tagad labās domās par nākotni, normalizējoties ekonomiskajai apstākļiem, notiek pakāpeniska pārmaiņa, kas nāk par labu ekonomikai. Mēs pārējām no pārsabalansēšanas pieejas uz signālu pieeju. Sniedzot informāciju par to, kas varētu notikt nākotnē, un noņemot neskaidrību. Ņemot vērā, ka mums joprojām nav skaidrs, kā attīstīsies pandēmija, mūsu aktīvu iepirkšana, iegāde vecās programmas PEP un ABP ietvaros turpināsies nākotnē, lai mēs varētu sasniegt plānoto inflācijas līmeni. Paldies! Paldies, Izabelē! Šnābelai. Tas jaunā pasaules situācija ļauj mums strādāt dažādos veidos no dažādām vietām. Un tagad mēs pārējām uz nākošo.
mūsu konferences sadaļu uz diskusiju. Dodu vārdu Džonam Ognanam. Labi, mēs jūs redzam. Virtuālā pasaule ļauj mums sākt darbu. Paldies, paldies par ielūgumu vadīt šo brīnišķīgo paneļu diskusiju. Mēs šeit būsim no visām pasaules un Eiropas malām. Jautājums, par ko mēs runājam, protams, ir ārkārtīgi interesants gan profesoriem, gan banku pārstāvjiem. Tagad no savas Frankfurtas studijas es neesmu tālu no Izabeles centrālajā bankā stornī. Mēs redzam viens otru Frankfurtas panorāmā. Gribētu sveikt arī pārstāvis no Rīgas, Valdis Dambrovskis, kuru nesen satiku Briselē, kad es atrados tur. Viņš ir cilvēks, kas saprot ekonomikas politiku Eiropā daudz labāk par citiem. Viņš saprot eiro tirdzniecību. Viņš ir Eiropas komisijas priekšsēdētājs izpildvietnieks, atbildīgais par ekonomiku. Viņam ir brīnišķīga saprašana par šodienas tēmu. Un arī Latvijas Bankas prezidentu Mārtiņu Kazāku. Viņš, protams, ir arī Eiropas centrālās bankas loceklis. Mēs satikāmies arī Rīgā. Prieks jūs atkal redzēt šajā panelī, kur mēs runāsim par monetāro un fiskālo politiku. Un tad mēs tiksimies arī ar Claudio Borio Bāzelē, kas ir monetārās un ekonomikas pārvaldes vadītājs. Viņam arī ir laba izpratne par globālo attīstību un Jordi Galli Spānijā, kas ir starptautiskās ekonomikas pētniecības centra pētnieks, arī Barcelonas ekonomikas augstskolas profesors. Viņam ir ļoti laba izjūta par ekonomiskajiem procesiem, tai skaitā arī Amerikas Savienotajās valstīs. Varbūt sāksim šo diskusiju ar Valdi Dombrovski. Gribētu jums vaicāt, kādas ir jūsu pārdomas par pandēmiju un Eiropas atbildi uz to, kā tā ir izvērsuši šo bezprecedentu fiskālo stimulāciju un ko jūs domājat par eiro krīzi kā sagatavotāju šim procesam, jeb šai krīzei? Labdien! Vispirms gribētu pateikties Latvijai par aicinājumu šo konferenci. Runājot par Eiropas atbildi uz krīzi, Eiropa atbildēja droši un koordinēti. Mēs jau dzirdējām par monetārās politikas atbildi. Mēs sniedzām lielu fiskālo stimulu, kas deva lielu elastības iespēju dalību valstīm. Mēs arī izstrādājām krīzes atbildes instruments, lai atbalstītu dažādas nodarbinātības schēmas, paneiropas garantiju fondu no investīciju bankas. Un pat laban mēs jau sākam īstenot nākošās paudzes Eiropas Savienības atlapšanas plānu. Tātad mēs atbildām ne tikai uz krīzi un negribam atgriezties pirms krīzes līmenī, bet mēs izmantojam arī šo fiskālo stimulu, lai finansētu zaļo un digitālo ekonomikas pārveidi. Mēs atjaunojam ekonomiju un finansējam ilgtspēju.
Jūs minējāt iepriekšējo krīzi, protams, mēs esam mācījušies, mēs esam guvuši mācību, un daudz kas, ko mēs izmantojam šodien, Eiropas semestra ciklu, tas tika izveidots pirmās krīzes laikā. Mēs izmantojam Eiropas stabilitātes mehānismu, kas nodrošina, ja nepieciešams, atbalstu eirovalstīm, eirozonas valstīm. Mums ir banku savienība ar vienotiem noteikumiem, un šīs krīzes laikā mēs redzam, ka bankas nav problēmas daļa, bet risinājuma daļa. Tātad esam daudz mācījušies no iepriekšējās krīzes, kas ļāva mums mainīt skatu uz makroekonomiku, uz finansu sektoru, un mēs tiešām esam bijuši labāk sagatavot šai krīzei. Tomēr ir lieli izaicinājumi Eiropai. Vienošanās Eiropas Savienībā ir ļoti grūta. Ko jūs uzskatāt par izaicinājumiem Eiropai, fiskāli un politiski? Gribu teikt, ka tāds tulītējs izaicinājums ir īstenošana. Mēs sākam jauno daudzgadu finansu schēmu līdz 27. Gadam. Esam atlapšanas plāna sākumā, runājot par šiem jautājumiem, un pat laman mēs sākam šo plānu īstenošanu. Tas nozīmē, ka mēs ne tikai finansējam papildus ekonomiku, bet arī paredzam struktūrālās izmaiņas, kas ir nepieciešams. Tas ir izaicinājums, tātad īstenošana. Domājot par nākotni, jādomā par fiskālās ilgspējas riskiem, izejot no šīs krīzes, mēs esam ar augstākiem parāda līmeņiem, runājot gan par valsts, gan privātu parādu. Tagad sāksies konsultācijas par fiskālajiem likumiem Eiropas Savienībā, kur mums nāksies sabalansēt ilgspēju ar ekonomisko atlapšanu un zaļo un digitālo ekonomikas pārveidi. Nu, tad došu vārdu jūsu kaimiņam, Kazāka kungam. Sveicieni no Frankfurtas. Tā bija fiskālā puse. Bet mēs zinām, ka Eiropas centrālās bankas ir bijušas ļoti devīgas. Vai šis devīgums, finansu atbalsts, kas tika sniegts, vai tas nav padarījis valdībām pārāk viegli veidot un uzkrāt parādus? Kādus signālus mums vajadzētu sūtīt valdībām, lai tas nepārvēršās par tādu nevaldām procesu? Paldies, Džon. Jā, vēlos arī pateikt Izabelē. Lielu paldies par ļoti pamatīgo pētījumu un par ieskatu to, kāds ir mūsu nākotne, kā tas izskatās, sākot no pašas sākuma jau. Un es teiktu tā, divas galvenās lietas, lai atbildot uz jūsu jautājumu. Paskatīsimies uz to, kā tas būtu bijis, ja monetārā politika nebūtu īstenota, un ir pilnīgi skaidrs, ka parāda programma, PEP programma ir bijusi ļoti veiksmīga, gan laikā, saulaicīgi īstenota, tā darbojās, tas noturēja mūs stabilā situācijā. Un tad pat tiešām ir ļoti interesanti skatīties uz šo no Latvijas puses, jo mēs izdzīvojām krīzē 2008-2009. Gadā, un valdes ļoti labi par to visu zina un ir informēts. Un bija laiks, kad nebija iespējams aizņemties, bet šoreiz tas tā, protams, nebija. Tagad bija ļoti spēcīga ECB intervence, un citas lielākās bankas arī piedalījās, un tas ļāva stabilizēt situāciju. Tātad laiks, gaita un pieredze, tad tas bija ļoti būtiski, bet
Protams, tas nav uz visiem laikiem, un monetārā politika nevar atrisināt struktūrālas problēmas. Līdz ar to mēs esam atgriežušies pie brīža, tātad pie pasākuma, kad mēs runājam par struktūrāliem jautājumiem, par fiskālo ilgtspēju. Un es vēlētos atgādināt, ka ECB publicēja savu stratēģiju šī gada vasarā, un tur ir ļoti skaidri noteikts, ka monetārā politika ir skaidri noteikta, tātad tie ir 2% simetriski inflācijas mērķis, un, protams, mēs pilnīgi skaidri identificējam arī to laiku, kad mēs esam tuvu šim te šai līdzsvarotai procentu likmei, un tā ir zema. Un tad monetārā politika, tās rīcība, tā jābūt ir skaidrai un pastāvīgai. Un ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka mēs būsim ļoti uzmanīgi attiecībā uz monetāriem stimuliem, un pat tā gadījumā, kad tas viss beigsies, kad mēs tikai diskusēsim, kad lēmums nebūs vēl pieņemts, bet atbalsts tautsaimniecībai būs nepieciešams. ECB turpinās atbalstīt tautsaimniecību, noteikumi būs ļoti precīzi, tieši tā, kā Izabela skaidri pateica, tad tie tiks rūpīgi izstāstīti tirgumi, saulaicīgi, tiks spērti soļi, bet tie būs ļoti uzmanīgi, bet, protams, vienlaikus monetārā politika nav tātad vienīgais rīks, ar ko to darīt, fiskālā politika un tad šī un monetārā politika, tas ir ļoti svarīgas, lai mēs būtu ilgtspējīgi un varētu ātri un spēcīgi atgūties visās eirozonas valstīs. Paldies! Jūs pieminējāt šos pasākumus, ka tie nevar būt spēkā visu laiku, un vienā brīdī mums būs jānostājas uz savām kājām. Kā jūs redzat, kurš ir tas īstais brīdis, Mārtiņi, kurā mirklī mēs tad esam tur, un kā tad tam vajadzētu izskatīties, kā tas notiks? Manuprāt, Izabela ļoti labi pastāstīja par aktīvu iegādi un par to, kā iegādi un šī tā monetārās politikas puse, bet es varu pastāstīt no otras puses. Ko mēs redzam šī redzējām krīzes laikā, monetārā politika un fiskālā politika var sadarboties. Un tik tā mēs redzam, ka abas šīs politikas ir strādājušas roku rokā, lai atbalstītu tautsaimniecību. Bet vienā brīdī šie ceļi šķirsies, tiem būs jāšķirās. Paskatīsimies, piemēram, uz makro stāstu, tātad pavisam nesens stāsts. Tātad tas ir neliela neskaidrība, tātad situācija ir daudz labāka nekā pirms pusgada vai gada. Mēs redzam, ka līdz gada beigām eirozonas valstis attiecībā uz IKP līmeni būs atpakaļ ierastajā līmenī, un visticamāk, ja nākamā gada laikā šīs atšķirības izzudīs. Mēs redzam, ka inflācija plāni, tad paredzamā inflācija ir nostabilizēsies, un tas ir ļoti labi gan makro līmenim, gan arī politikas veidotājiem, bet vēl nē, nesteiksimies. Pat ja PEP beigsies kādā brīdī, kā es jau mēs diskutēsim par šīm mūsu pārvaldības padomē, un kad mēs redzēsim, kad būs pienācis īstais laiks lēmumam, tas tomēr nenozīmē, ka monetārais atbalsts Eiropas ekonomikai, tautsaimniecībai beigsies. Tas tikai nozīmē to, ka pandēmijas fāze ir beigusies, bet atbalsts tiks turpināts tautsaimniecībai, lai mēs nepakļautu šo atveseļošanos nevajadzīgam riskam, lai
lai mēs varētu sasniegt šo, lai mēs nepadarītu 2% inflācijas mērķi par nesasniedzamu. Tātad ļoti skaidri, kā Izabela sacīja, mums tad ir nepieciešams vadlīnijas tajā virzienā, un mēs virzīsimies uz šiem 2%. Protams, jāapzinās, ka monetārā politika samazinās atbalstu tautsaimniecībai, bet šis brīdis vēl nav pienācis. Izabela, varbūt es varu vērsties pie jums un uzdot jautājumu. Tad arī savā ievadrunā jūs pieskarāties šim jautājumam, bet varbūt jūs varat vēlreiz atgādināt. Tad, kad šis punkts, šis brīdis pienāks attiecībā uz monetāro politiku, kad darbs būs pabeigts, pārējot no šiem ārkārtas pasākumiem, vai kā jūs paredzat, vai kā jūs redzat, kādi būs šie galvenie rādītāji, faktori, kad tiks lēmts par to, kad ir šis pagrieziena punkts sasniegts? Liels paldies, jā, Džon, paldies par šo jautājumu. Manuprāt, Mārtiņš to ļoti labi jau pastāstīja, kādi ir šie dažādie indikātori, uz kuriem jāskatās. Tātad mēs vēl neesam pieņēmuši nekādu lēmumu par PEP. Un tas ir skaidrs, ka attiecībā uz PEP lēmums ir atkarīgs no tā, kā attīstīsies pandēmija. Tad šī programma ir saistīta ar pandēmiju, ar pandēmijas ietekmi, un mēs vienmēr esam teikuši, ka programma turpināsies tik ilgi, cik tā būs nepieciešama, lai līdzētu pārvarēt pandēmijas nelabvēlīgo ietekmi uz mūsu tautsaimniecību, līdz ar to nav konkrētu kritēriju, kad mēs varētu uzskatīt, ka pandēmija krīze ir beigusies, un tas būs atkarīgs no valdošās padomes, no pārvaldības padomes lēmuma, un tas padome, tas nebūs nākamajā mēnesī, tas pilnīgi noteikti nebūs tik drīz, tātad tas ir viens skaidrs punkts, un tas, ko mēs esam vienmēr uzsvēruši, pat, ja kādā brīdī mēs pārtrauksim šo te PEP, tad pilnīgi skaidrs, ka tas mēs vēl nebūsim sasnieguši arī mūsu inflācijas mērķi 2% apmērā, tāpēc mums būs ļoti uzmanīgi jādomā par to, kas notiks pēc tām. Un atkal tas būs lēmums, kurš ir jāpieņem augstākajā līmenī, bet mūsu lēmumus pilnīgi noteikti ietekmē inflācijas paredzējamais inflācijas līmenis 2% vidējā termiņā, un kā Mārtiņš jau uzsvēra, mēs redzam iedrošinošas zīmes, iedvesmojuši, tad mēs redzam, ka mēs virzāmies pareizajā virzienā, un daži cilvēki runā par inflācijas riskiem, kas es teiktu tā, ka to, ko mēs šobrīd redzam, tad šobrīd mums ir iespējas par attiecībā uz inflāciju, un inflācija jau tik ilgi ir bijusi tik zema, ka manuprāt, ka mums tagad ir jābūt laimīgiem, ka inflācija palielinās vēlamajā virzienā, un tas sola mums, ka mēs atgriezīsimies un varēsim doties inflācijas mērķa virzienā. Vai jūs domājat, ka tautsaimniecība attīstās virzienā, kā jūs paredzējāt, un vai arī būs jāmaina virziens? Es teiktu tā, ka tas ir tas, ko padome ir lēmusi, un tas, ko mēs redzam, ir ļoti saskaņā ar mūsu prognozēm, ar to, ko mēs paredzējām. Mēs redzam spēcīgu atvesļošanos, un, protams, mēs ļoti rūpīgi sekojam līdz kā potenciāliem riskiem, bet šobrīd es uzskatu, ka atvesļošanās ir ļoti veiksmīga. Kā jūs domājat, kas būs pēc tam, kad šis kurs tiks mainīts, kad jūs sacījāt savā runā, ka kapitāla atslēga, tad ir šis te limits kaut kāds, tad
pāriet no vecās programmas uz jauno. Tagad tieši daudz kas ir mainījies. Vai ir kāda iespēja, ka šī programmas īstenošana būs elastīga, kad nonāks līdz tās īstenošanai? Es teiktu, ka EPP ir tad šeit galvenais ir kapitāla atslēga. Un es domāju, ka mēs virzīsimies uz priekšu, īstenojot visas nepieciešamās pārmaiņas. Un es teiktu, ka EPP mums ir ļoti piemērots rīks un instruments. Un bez tad PEP nepazudīs pavisam, tas tiks izmantots, tātad būs reinvestīcijas. Tātad, ja mēs kādā brīdī nolēmsim pārtraukt neto aktīvu iegādes fāzi, tad joprojām PEP būs spēkā, un tad šis ir spēcīgs stabilizējošs efekts, un jautājums, vai mūsu programmas būs jāpielāgo, to atkal lems mūsu padome. Un jūs arī sacījāt, ka inflācija atgriežas, tas ir ļoti labi, bet kā tas ir attiecībā uz cilvēkiem? Dažreiz viņi domā, ka inflācija atgriežas pārāk ātri un pārāk lielā mērā, pārāk augsta. Kā tas būs? Kā tas būs, ka tas pēkšņi viss sāksies vienlaikus? Jautājums tāds, vai šī inflācija ir patiešām kaut kas tāds, ko mēs varam kontrolēt, vai tā būs tādā līmenī, kādām mēs to vēlamies, vai jūs redzat kādas iespējams riskus saistībā ar inflāciju? Protams, mēs rūpīgi uzraugām šos te riskus, un, protams, mēs redzam inflācijas riteņā, ka tie ir dažādi traucēkļi, bet ir skaidrs, ka tos viss virzās, to virza dažādi pagaidu pasākumi, piemēram, PVN pielāgošana Vācijā vai arī energoresursu krīze un dažādi faktori, kas ietekmē krīzi, bet mēs zinām, ka tie ir pārējais procesa riski. Mēs redzam arī, ka palielinās preču, patēriņu preču cenas, bet mēs patiešām ticām, ka mēs to atrisināsim ar laiku, bet ir grūti paredzēt, cik ilgu laiku tas aizņems. Un līdz ar to mēs ļoti rūpīgi sakojam līdz šiem te notiekošajiem, un tas, ko mēs, kas mums visvairāk interesē, ir inflācija vairāk nekā vidējā termiņā, un lai tā būtu ilgtspējīga inflācija, un ekonomisti centrālajā bankā piekritīs, lai šīs būtu nepārtraukts palielinājums, ilgtspējīgs palielinājums, ir nepieciešams arī algu palielinājums. Un tas ir kaut kas tāds, ko mēs vēl neredzam. Bet dati, ko mēs redzam, tad mēs jau skatāmies nedaudz pagātnē, un līdz ar to mums ir ļoti rūpīgi jāsako tam, kā attīstās algu līmenis, un vai mēs patiesām redzam kādas inflācijas sīmes, vai inflācija pieauga ātrāk, nekā mēs to esam paredzējuši. Bet es vēlos uzsvērt to, ka ņemot vērā to, ka inflācija bijusi tik zema beidzamajā laikā, tad lielākā kļūda būtu piesaistīt iepriekš šo te. Un tas parādās arī mūsu jaunajā stratēģijā, vadlīnijās, ka mēs vēlamies būt mazliet pacietīgāki, lai atgrieztu inflāciju pie mūsu inflācijas mērķa 2% līmenī vidējā termiņā. Bet, protams, ja mēs redzēsim, ka inflācija attīstās ātrāk nekā mēs paredzējām, tad mums būs jārēģē. Klādijo, varbūt es tagad varētu vērsties pie jums Bāzelē,
un jautāt, ko jūs domājat par šo te, par fiskālās un monetārās politikas mijiedarbību. Un varbūt arī jūs saskatāt kādus riskus, ko mēs tikko dzirdējām attiecībā uz inflāciju. Tad jūs redzat, ka centrālā banka par to runā, bet valdībām paliek šis te risināšanas posms. Paldies. Es gribētu mazliet ielūkoties dažos vidējā un ilgtermiņa izaicinājumos. Lielā mērā runājot par ekonomiskās attīstības ziņojumu, ko vērts ir izlasīt, lai saprastu to, ko es gribu teikt. Man šķiet, ka vissvarīgākais vidējā termiņa izaicinājums ir monetārā un fiskālā politikas jomas ilgtermiņā būs nāksies izveidot dažādas drošības buferus, jo mēs zinām, mēs nerunājam tikai par Covid krīzi vai iepriekšējo krīzi, bet par ilgtermiņa tendenci, kas sākās jau 20. Gadsimta 80. Gados, ka monetārā un fiskālā politika ir zaudējusi telpu manevram. Izabela par to ļoti labi runāja. Daži skaitļi. Es nezinu, vai cilvēki to apzinās. Nominālā procentu likme ir ļoti zema. Tik zema tā nekad nav bijusi. Nekad vēsturē. Reālā procentu likme nekad nav bijusi tik ilgi negatīva kā tagad. Pat lielās inflācijas gados centrālo banku bilances nekad nav bijušas tādā līmenī, tikai kara laikā, bet tagad taču ir miers un IKP valdības līmeņi arī nav bijuši tik augsti. Otrā pasaules karā bija kaut kādi rādītāji, ko varētu salīdzināt. Tātad ļoti augsti parādu līmeņi un zemes izmaksas parādu apkalpošanai. Nekad tik viegli parādi nav šķituši. Šādos apstākļos gribētos, lai politika atgūtu kādu manevra telpu. Jo būs jau vēl jaunas recesijas un krīzes. Nu, Covid krīze, piemēram, ir neparedzēta krīze. Un tas ir kopīgs uzdevums ilgtermiņā. Tātad jāveido šī manevra telpa un atgriežoties pie jau iepriekš tā, jāveido ilgtspējīga attīstība, tātad stabilitātes koridors. Kādi tad ir lielie riski? Iepriekšējās prezentācijās jau tur bija zināma norāde uz to. Tātad parādu slasts, nestabilitāte, monetārā politika tur procentu likmes zemu, tas savukārt veicina valdības uzkrāt parādus, un tas nozīmē, ka ir ļoti grūti pacelt procentu likmes, neradot problēmas valdībām. Un ekonomikai, ņemot vērā, ka ir arī liels privāts sektors īpatsvars. Kas to padara par ļoti sarežģītu procesu, ir tas, ka divas politikas radīs spriedzi, kā jau teicu iepriekš, procentu likmu politika padarīs valdību eksistenci grūtāku, un valdībai ir jākonsolidē parādu līmeņi. Tas savukārt iespaidos monetāro politiku, lai tā būtu vaļīgāka. Nu, runājot par apmēriem šai problēmai,
Ja procentu likmes atgrieztos 90. Gadu līmeņī, pēc tam, kad inflācija jau bija piebeigta, kas bija normāls līmenis, tad parādas sloks pasaulē atgrieztos otrā pasaules kara līmenī, un tas ir milzīgs. Un kā Izabela jau teica, ka jāierēķina arī tāda lieta, ka ir uzpirkts tik daudz valstsdības parāda, ka ilgtermiņā 30-50% faktiski ir ļoti jūtīgs. Taču izskatās, protams, ka valdību līmenis ir ļoti ilgtermiņa problēma. Un tagad atgriežoties pie tā, kas jau tika teikts iepriekš, mums nav alternatīvas mēģinājumam pacelt izaugsmes līmeni. Un tur monetārā politika un fiskālā politika praktiski neko nevar darīt. Tikai struktūra reformas var kaut ko darīt. Mēs varam padarīt fiskālo politiku tādu draudzīgu izaugsmēji. Tas gan. Paldies. Paldies, Klaudio. Jūs varbūt varētu runāt arī par tiem riskiem, ko mēs visi redzam. Un tātad parāda līmeni. Nastu, kas kļūst arvien smagāk. Piemēram, Spānijā. Tāpat kā Īrijā, mēs zinām labi, cik grūti dzīvot ar parādu, augstu parādu līmeni. Kur jūs redzat monetārās un fiskālās politikas sadarbību, jeb problēmas? Paldies! Paldies Latvijas Centrālajai Bankai par aicinājumu uz šo konferenci, ļoti interesanti. Gribētu atbildēt jūsu jautājumu mazliet aplinkus. Ņemot vērā arī Klaudio teikto, es neizmantošu slaidus. Paldies. Es domāju, ka ir svarīgi, domājot par vidējā termiņa perspektīvu, neļaut Covid krīzei pārņemt mūsu viedokļus un domāšanu pilnībā. Šai ziņā ir svarīgi atgādināt, kādi tad ir galvenie izaicinājumi eirozonai un arī citām ekonomikām pirms krīzes. Sevišķi runājot par monetāro politiku un fiskālo politiku. Es redzu divus šādus izaicinājumus, jeb problēmas. Ko centrālās bankas atzīst visumā? Pirmā. Nepārtraukts procentu likmju stabilitātes līdzsvara kritums. Tam faktiski nav nekāda sakara ar monetāro politiku. Tas vairāk ir saistīts ar demogrāfiskajām tendencēm, produktivitāti. Likvido aktīvu vērtību un daudz kas cits. Un vēl tāda lieta, ka inflācija lielā mērā neatspoguļoja ekonomikas attīstību. Šīs divas tendences, kuras mēs pilnībā nesaprotam, bet mēs jūtam, ka tādas ir, rada liels izaicinājums monetārai politikai. Un es domāju, ka tie
pēc Covid krīzes tepat vien būs. Covid krīze vēl papildus ir sarežģījusi situāciju arī nākotnē divos virzienos. Pirmkārt, ir palielināta neskaidrība un šaubas. Nu, cerams, ka pandēmija kaut kad beigsies. Mums prātā tomēr ir visu laiku iespēja, ka būs vēl kāda pandēmija. Un tas rāda tādu neskaidrību, kas, ņemot vērā lielo pandēmijas iespaidu, vedīs pie tā, ka visi mēģinās uzkrāt gan mājasaimniecības, gan organizācijas. Un tas atkal gremdēs mūsu ekonomiku. Un otrs aspekts, kas jau minēts, fiskālo iestāžu reakcija ir palielinājusi parāda apjomu. Nu, tie ir divi svarīgi Covid krīzes rezultātu izpausmes varianti. Es jau teicu, ka ir lielā mērā definēta mūsu monetārā politika Covid krīzes rezultātā. It kā tagad ir atlapšana inflācijas rādītāji. Arī nav slikti ekonomiskā aktivitāte aug. Centrālās bankas var celt, protams, procentu likmes, bet tad ir jautājums, cik augstu tās varētu kāpt. Ja pārēj uz normalitāti būtu tāda pakāpeniska, bez atkal kādām jaunām krīzēm vai šokiem, tad es domāju, ka procentu likmes tomēr būs zemāks nekā pirms 30-40 gadiem. 2%, nu, kā Klaudijo jau teica, šāds līmenis ir pārāk zems. Un no šī viedokļa es uzskatu, kas ECB stratēģijas pārskatīšana, kurā ir daudz kas labs, tomēr pietrūkst pārmaiņu plānojuma, un šīm pārmaiņām vajadzētu saistīties ar augstākiem inflācijas rādītājiem. Pieņemot kādas stratēģijas, nosakot inflācijas līmeni, kas būtu vēlamāks, kas prasītu mazāku politikas izmantošanu, lai stabilizētu ekonomiku. Un ir viens pozitīvs aspekts. Ir zināma kompensācija, ko mēs redzam, sauksim to varbūt par zinām attīstību, šī pakāpeniskā procentu likmju mazināšanās ļaus mums aktīvāk rīkoties fiskālajā jomā. Parāds būs ilgspējīgāks, mums mazāk būs jāuztraucās par to, ka tas varētu ietekmēt mūsu ekonomiku, un tas ļaus
veidot ilgtspējīgākus deficītus. Nu, kopsavilkumā, gribu teikt, nākotnē fiskālās iestādes acīm redzot rīkosies vieglāk nekā centrālās bankas. Runājot par ekonomikas stabilizāciju, paldies! Es laiku pa laikam skatos uz jautājumiem no klausītājiem, skatītājiem. Viņiem laikam liekas interesanti mūsu diskusija par dažādiem jautājumiem, kas faktiski nesaistās ar pilsoņu interesēm. Mums ir arī tāda sabiedriskās domas aptauja, kas drīz parādīsies uz ekrāna. Runājot par ilgtermiņa sekām šai monetārajai stimulācijai, vai būs pirms krīzes pieaugums, vai būs aktīvu tirgu sagrozījumi, augstāka inflācijas riski, vai centrālās bankas būs uzkrājušas mūžīgas valdības parādus. Un tagad varbūt došu vārtu Mārtiņam, kāds prasīja, vai aktīvu iegādes nav pārspīlētas, vai tas nav bijušas pārāk lielas, kā uzskata skatītājs. Nu tā, par to mēs bieži tiekam kritizēt, ka šī iegāda vispār aizēno vispārējo ekonomikā. Liels paldies par jautājumiem no klausītājiem. Divas lietas. Vispirms ir jāpaskatās uz situāciju kopumā, kāda būtu situācija, ja monetārā politika nebūtu tik atbalstoša. Un otra lieta, ko es vēlos piebilst pie Izabeles atbildes un teiktā, kad viņā diskutēja rīcības un aktivitātes, ir proporcionalitāte. Kad mēs pieņemam lēmumus, un tas ir ļoti skaidri noteikts arī stratēģijā, pieņemot lēmumus, mēs vienmēr skatīsimies uz proporcionalitāti, un mēs izmantosim tos instrumentus un dažādu instrumentu kopumu, kas ir vispiemērotākie konkrētajā situācijā. Un ja esošie instrumenti nedarbojas, tad mēs skatīsimies, meklēsim citus instrumentus, kurus izmanto. Tātad proporcionalitātes novērtējums ir ļoti svarīgs un vienmēr tiek izmantots. Šobrīd pašreizējās situācija un arī jautājums no klausītājiem rāda to, ka šobrīd tas ir atbalstoši tautsaimniecībai. Un, protams, mēs, tas viss var mainīties un instrumentu nepietiekamība vai efektivitāte var samazināties un to mēs vienmēr ņemam vērā, kad mēs izstrādājam monetāras politikas virzību. Un, ja man ir dota iespēja, es labprāt piebilstu nedaudz vairāk par inflāciju. Par inflāciju, ko mums jau Izabela skaidroja, un vēlos uzsvērt divas lietas. Tātad pārējas šis, tad mēs zinām, ka inflācija pilnīgi noteikti ir pārējas posms, un tas, mēs redzam, ka ir liels iespējas, ka tas viss turpināsies, un, protams, ir lietas, ka darba tirgu, kas mainīsies, un tas ir mehānismus, lai mēs varētu sasniegt šo 2% ilgspējīgo inflāciju. Tas ir saistīts ar darba tirgu, bet pat, ja es personīgi redzu dažādus riskus arī vidējā termiņā, bet šobrīd pašreizējā situācijā mums jau teikt jārunā par decimālu skaitļiem, mēs nerunājam par inflāciju pie 2% vai virs 2%. Šobrīd ir ļoti svarīgi saprast,
tad, kad ir šie lēmumi, kuri ir vienmēr komentāros, tātad mēs patiešām nenozīmē, ka mēs runājam par inflāciju, kas beigsies vai turpināsies nekontrolēti. Centrālās bankas, protams, tas nebūs viegli, tas būs politiskas diskusijas un visas šīs lietas, bet galu galā centrālās bankas zina, ko darīt, ja inflācija sāk skriet palielināties pārāk ātri. Un vairāk ilgtermiņā runājot, efektīvā politika, tā ir nepieciešama monetāra politika un tas nozīmē, ka fiskālā dominance nav tas, kas mums ir nepieciešams un kas būtu jāņem kā galvenais līdzeklis. Fiskālajā struktūrajā fāzē mums ļoti skaidri ir redzams un arī tas, ka tautsaimniecība kļūst spēcīgāka un tad šo atbalstu var samazināt. Bet šobrīd tas ir ļoti nepieciešams. Tad ir daudz labāk tikt ārā no parāda nekā meklēt citus risinājumus. Tagad mēs runājam par šo te ar zvaigznīti, ko mēs visi apzīmējam, bet ja kaut kas var ietekmēt šo te, tad un tas virza monetāro politiku prom no visas šīs situācijas struktūrārā politika, kur investīciju jautājums, tad tas viss virza šo te aizvien augstāk, un tas mūs ļauj risināt situāciju. Labi, tagad nākamais jautājums Valdim, un šeit jautājums tāds, kādas ir iniciatīvas tādām valstīm kā Latvija noturēt IKP zemā līmenī, ko nedara citas valstis, un vai tas neapdraud Eiropas Savienības kohēzija. Tad IKP, tas ir, tad man šeit ir jāsaka, ka šis, tas ievērojami atšķirās starp dažādām valstīm, Eiropas zonas valstī, Latvijā tas ir aptuveni 50% un iespējams samazināsies šis rādītājs, bet šeit, ja mēs salīdzinām šo te parādu pret IKP, tad mēs redzam, ka mēs atkarībā no tautsaimniecības attīstības līmeņa un valsts lieluma ilgtspējas riski ir ļoti atšķirīgi. Un ja mēs runājam par iepriekšējo ekonomisko krīzi 2008.–2010. Gadā, Latvija samazināja šo te tirgu parādu, tad ar daudz zemāku parādu, valsts parādu, nekā tas ir šobrīd. Un tas nozīmē, ka ir nepieciešams saglabāt zemāku attiecību starp parādu un IKP, un lielāks valsts varbūt to nevar atļauties. Tātad mazās valstis kā Latvija kaut ko tādu, šobrīd ir kaut ko tādu saskarās, bet, protams, mēs varam izmantot šo salīdzinājumu Latvija pret Igauniju, un viņam ir vēl zemāks šī proporcija, un pirms krīzes tas bija 10%, tagad tas ir nedaudz vairāk, bet jebkurā gadījumā Igaunijā ir pats zemākais proporcija parāds pret IKP visā Eiropas Savienībā. Un jautājums ir tāds, vai pat tiešām viņiem kaut kas trūkst, vai tad vidējā, ja mēs runājam par vidējo, vai šeit ir, kas ir mazāks un zemāks Igaunijā, vai tas ir algas, vai tas ir IKP, vai kas, un tā nemaz tā nav jābūt, jo ir šī, ja tiek īstenotā atbildīga fiskālā politika un struktūrālā politika, un Mārtiņš daudz runā par struktūrālās politikas lielo lomu, un nozīmi mēs redzam, ka Igaunija
attīstās ļoti veiksmīgi un redz, ka attīstības līmenis ir tāds kā vidējais Eiropas Savienībā un neveido lielu parādu. Tad ir iespēja attīstīties arī šādā veidā, izmantojot atbilstošas struktūrālās politikas un nevienmēr veidojot lielāku parādu. Tātad lielāks parāds nevienmēr ir atbildes jautājumu. Runājot par parādu, tas ir mainījies, un ja mēs runājam, kad bija sākumā Eiropas vidējais rādītājs bija 60%, un ir arī, kā mēs redzam, inflācija ir dažāda, un ja procentu likmes atšķirās, vai ir nepieciešams regulējums, un varbūt jābūt 0% likmei, vai parādu spēja atļauties parādus, tad kas tiek ietekmēts un varbūt ir nepieciešamība modernizēt pieeju šiem parāda griestiem, vai tas ir iespējams vispār, vai tas izklausās sakarīgi. Kā es jau sacīju iepriekš, Eiropas komisija atkal organizēs publisku apspriešanu šiem te par parādiem, par fiskālo politiku un tiks ņemts vērā arī krīzes ietekme uz valstīm un ir vienošanās ar Eiropas komisiju, ka tas tiks darīt ņemot vērā trīs parametrus, neaiztiekot 3% deficītu likumu, bet mums būs pilnīgi noteikti jāpaskatās ar svaigu skatu uz to, kā darbojās parāda likums. Šobrīd ir tā, kuru valstīm, kuriem parāds pārsniedz 60% no IKP, katru gadu ir jāslēdz par vienu 20. Daļu no šī te apjoma, un tad augstais parāda līmenis, ko tagad Eiropa piedzīvo, tas nav patiešām realists. Mums ir patiešām jāskatās, kā nodrošināt reālu parādu samazinājumu šajās valstīs, bet mēs arī izejam no šīs te krīzes ar augstākiem parāda līmeņiem. Fiskālā politika būs jāpārskata un jāskatās, kā valstis savus parādus noliek uz šīs te ilgtspējas ceļa un kā varētu iziet no šīta līmeņa, ja nu gadījumā nāk jauna krīze. Šobrīd jau ilgu laiku procentu likmes ir ļoti zemas un tas ir ļoti labi parāda apkalpošanas izmaksām, bet kā mēs jau teicām, to mēs nevaram uztvert, kā paši par sev saprotam, ka tas ilgs mūžīgi, jo mums mēs zinām, ka pakāpeniski mainīsies inflācija, procentu likmes vide, tad mums tas arī uzliek zināmu spiedienu uz ilgtspēju. Tagad, iznākot no krīzes, mums ir ļoti svarīgi domāt par to, kā mēs varam atjaunot fiskālo stabilitātu un situāciju. Tātad, vai mums tas būtu politikas veidotājiem jāpievēršas jautājumiem par iespēju atļauties parādus vai stabilitāti, vai arī parāda apjoms tagad vairs nav tik būtisks, jo ir viegli turpināt iesāktajā veidā. Ja, es teiktu, patiešām tas ir kaut kas tāds, ko mēs šobrīd saurskatām, kad parādu izmaksas tagad ir daudz zemākas, bet tās ir daudz zemākas, tāpēc, ka ir šī neprecedentā monetārie stimuli, kurus šobrīd īsteno ECB kā reakciju uz pandēmijas krīzi. Bet, jo šobrīd šis līmenis ir zem ECB mērķa līmeņa, un mēs runājam par to, ka šobrīd redzējums par inflāciju mainās, tā inflācija pieaugs, un līdz ar to procentu likme nesaglabāsies tik zema, tā attīstīsies, un mums jānodrošina fiskālā ilgtspēja vidējā un ilgtermiņā. Un izejot no krīzes ar augstiem parāda līmeņiem, mums ir jādomā, kā šos parāda līmeņus samazināt, un tad šeit ir iespēja
lai šeit būtu iespēja rīcībai, ja nāk nākamā krīze. Kāds no klausītājiem ir norādījis arī to, ka par investīcijām un ieguldījumiem Latvijas veselības aprūpes sistēmā Eiropas līmenī vai ir jaunas fiskālās tēriņa iniciatīvas, vai tās tiks vērstas uz infrastruktūras uzlabošanu, vai šī nauda tiek novirzīta pareizajā virzienā. Ja mēs paskatāmies uz papildus fiskāliem stimuliem, tie netiek īstenot caur atvesļošanas instrumentu, tātad šiem lielajiem daļiem no šiem līdzekļiem jāiet uz zaļo transformāciju, 20% digitālai transformācijai pārējai, un šiem te līdzekļiem jābūt arī saistītiem ar izaicinājumiem, kas ir konkrētajās valstīs Eiropas semestra ietvaros, risinot strukturālās problēmas šajās dalību valstīs. Un no šī viedokļa, no šī punkta skatoties tas, kā mēs īstenojam šī instrumenta ieguldījumus, tas nenozīmē, ka īstermiņa stimulus, bet pat tiešām mūsu mērķis ir šo naudu tērēt pārdomātā veidā ekonomikas, jeb tautsaimniecības pārējais zaļai transformācijai un citiem mērķiem. Ja jūs runājot par zaļiem ieguldījumiem, cilvēki ir kritiski jeb piesardzīgi domājoši un saka, ka investīcijas šajās te lietās patiesībā tikai palielina parādus, un jautājums, vai, kā jūs to redzat, būtībā ir tā, ka mums ir šie zaļie mērķi, kuri tiek jau minēti, un ir arī 30% mērķis daudzgadu plānam līdz 2027. Gadam, ir arī pilnīgi skaidra metodika, kā šie zaļie mērķi ir sasniedzami. Tad mēs to saucam par kritērijiem, kad zināt, kā darīt. Šeit ir pasākumi, kuri varbūt zaļi vienā jomā un varbūt apdraudoši, ja bīstami citā jomā. Un patiešām mums ir jāskatās, kā viss tiek aizsargāts, bet lai Eiropas Savienības līdzekļi nonāk dalību valstīs un tiek izmantot patiešām zaļai transformācijai tādām darbībām, kas veicina šī zaļā kursa pasākuma izpildi. Paldies, bet atgriezīšos tagad pie Mārtiņa, jo mums ir atbilde uz slaido jautājumiem un izskatās, ka cilvēku apmierinātība ar centrālās bankas darbību, jo šeit vispopulārāk ir tāda centrālās bankas, tiem ir liela valdības parādu turētāji un patiesībā ir vērojams spiediens nodrošināt šī te parāda ilgtspējību. Un tātad jautājums centrālajai bankai, kāda ir jūsu reakcija par to, ka cilvēkiem ir šāda reakcija? Kā jau teicu, mēs skatāmies uz proporcijām. Tie riski, par kuriem mēs esam domājuši un domāsim arī tālāk. Inflācija, aktīvu iegāde, mēs par to jau runājām. Riski, uztraukumi, satraukumi, šaubas. Tas nozīmē, ka monetārajai politikai ir jārīkojas. Ir kāds citāts no 50. Gadiem pagājušā gadsimta Bill Martins no Fed teica divas lietas. Un tas, man liekas, attiecās arī uz šodien. Monetārā politika tie ir tie ļaunie. Tie pirms baules aiznes dzeramo. Un otrs,
monetāro politiku nevajag izstiept pārāk tālu. Tā nevar visas problēmas atrisināt. Neiet pie zobārsta, ja jums ir savainota kāja. Monetārā politika ir tikai viena no politikām un jāizmanto citas. Paļaujoties tikai uz vienu politiku, mums būs problēmas. To jau Klaudio teica, kā mums ir no jauna jāuzceļ buferi. Būs vēl krīzes, neviens nezina, kad, kāda, cik stipra. Taču monetārā un fiskālā politika būs spiest uz to reaģēt. Un būs labāk, ja mēs būsim uzbūvējuši buferus. Man nav, diemžēl, nekādas burviju nūjiņas, ar kuru mēs varam atrisināt visu šīs problēmas. Mums ir jādomā, mums ir jāuztraucās. Un jābalsta mūsu lēmumi šajās bažās. Bet mums nevajadzētu pakļauties Stokholmas sindromam. Fiskālo politika bez robežām, tas radīs tikai problēmas. Tas ir jādara uzmanīgi. Uzmanīgi. Piesardzīgi. Taču monetārā politika nevar atrisināt visas pasaules problēmas. Protams, mēs mūsu lēmumus pieņemsim, pamatojoties uz to, runājot par fiskālo politiku. Jau tika minēts zaļā procesa attīstīšana, klimata izmaiņas, tas viss maksās bargu naudu. Un ir divi veidi, kā to risināt. Viens ir katastrofa ceļā, un otrs ir pakāpeniski cenšoties ierobežot šos riskus. Un es domāju, otrais pakāpeniskais sakārtotais ceļš ir daudz labāks, jo tad arī ilgtspējas riskus mēs varam labāk risināt. Un tagad Izabela, vispārīgs jautājums. Aptauja liecina, ka cilvēki īsti nesaprot monetāro politiku. Viņi to redz savos uzkrājumos, īpašuma cenu augumā, inflācijas izjūtā ikdienas dzīvē. Ko jūs vienkāršiem cilvēkiem, kas nesaprot visas šīs detaļas, ar ko nodarbojas centrālās bankas, ko jūs viņiem teiktu? Ļoti labs jautājums. Mēs par to daudz esam domājuši, pārskatot stratēģiju. Kā jūs teicāt, monetārā politika ir ļoti sarežģīta. Arī makroekonomika ir ļoti sarežģīta. Un ne jau visiem ir grādi ekonomikā, lai saprastu visus šos jēdzienus un procesus. Arī valoda, ko mēs lietojam šodien. Nav valoda, kas ir piemērota, lai to saprastu normāls cilvēks. Es tiešām domāju, ka mums pie šī aspekta vajadzētu piestrādāt. Mēs esam apņēmušies uzlabot savu komunikāciju. Es regulāri cenšos to darīt. Nesen runāju par inflāciju un centos izvairīties no tehniskiem terminiem un pastāstīt tā vienkāršāk to visu. Un es turpināšu censties runāt vienkārši, lai cilvēku saprastu. Jo pilsoņu bažas ir tās pašas, kas mums izņemot varbūt. Pat labam mēs neuztraucamies par to, ka inflācija ir pārāk augsta. Mēs uzskatām, ka tā ir pārāk zema. Tas kaut kad mainīsies, varbūt. Bet jau to ir grūti
saprast cilvēkiem, kas redz, ka inflācija aug. Un tas, protams, ietekmē cilvēku pirktspēju. Bet atcerēsimies, ka bija tādi laiki pirms gada, kad inflācija bija ļoti zema. Un ja mēs ņemam inflāciju divu gadu periodā, nevis vienu gadu periodā, un sadalam to divās daļās, tad jūs redzat, ka vidējā inflācija nemaz nav tik augsta, lai gan pašlaik liekas, ka inflācija ir augsta. Nu, tas mums ir jāskaidro labākā veidā. Un, protams, mēs domājam arī par to, kas notiek finanšu tirgos. Mēs skatāmies uz cenām, māju cenām. Mēs negribam, protams, uzaudzēt mūsu bilances, bet mūsu standarta politikas instruments ir ierobežots epidēmijas laikā. Mēs darītu to, ko darīja Fed. Amerikas centrāla banka pazemināja procentu likmes. Mēs to bijām jau darījuši iepriekš, un ja mēs to darītu vēl vairāk, tad būtu arvien lielāks problēmas. Tas ir tas, ko Mārtiņš teica par proporcionalitātes izvērtējumu. Mums ir jādomā par mūsu pasākumu efektivitāti, bet arī par blaknēm. Un rūpīgi jāizvērtē dažādi instrumenti. Protams, ir jāmeklē tie, kas ir pozitīvi kopumā. To mēs varam darīt, un es domāju, ka kritika no sabiedrības ir ļoti svarīga. Mēs to pieņemam, un mēs mēģinam skaidrot labāk to, ko mēs darām. Un mēs, protams, esam atbildīgas sabiedrības priekšā. Tātad mums ir arī jāpanāk, ka viņi saprot, ko mēs runājam. Un tad došu vārdu Valdim, kam jābrauc prom. Es gribēju jums arī par to pašu jautāt. Eiropas pilsoņiem ir nepatīkama sajūta par mūsu bloka izmantoto monetāro politiku. Kāda ir jūsu attieksme? Eiropā veidojas politiskas aizes starp cilvēkiem, skeptiķi, pieņemās spēkā runājot par Eiropu kopumā un par politisko kohēziju. Arī jūs varētu kaut ko pateikt, un arī par fiskālo politiku, ko vajadzētu piemērot situācijai. Paldies! Es teiktu, ka ir lielā mērā politiska vienošanās par to, ka ir nepieciešama koordinēta un ambicioza atbilde uz izaicinājumiem. Un tieši to šīs krīzes laikā mēs esam darījuši. Protams, vienmēr ir kāda kritika un diskusijas. Taču kopumā teiktu, ka pastāv diezgan labs konses par to, ko mēs esam darījuši. Protams, ir riski, par ko mēs jau runājām, par fiskālo ilgtspēju, par papildus riskiem, par papildus ieguldojumiem, atlapšanai. Taču kopumā ir vienošanās par fiskālo atbildi. Eiropa pirmo reizi nāca ar kopīgu fiskālu atbildi kopēji aizņemoties. Ko tas nozīmē eirozonai un eiro kā valūtai? Uzticība eiro
ir visaugstākajā līmenī. Arī tas liecina par to, ka cilvēki novērtē mūsu vienoto valūtu un stabilitāti, ko eiro sniedz. Es nepiekristu šim pesimistiskajam novērtējumam, bet Mātiņš arī vēlējās kaut ko pateikt. Paldies! Ir institucionāls aspekts. Viena monetārā politika un dažādas fiskālās politikas. Latvijas gadījums. Atklāta maza ekonomika, kas ātri var uzsilt. Iespējams, ka nodarbinātības tirgus šajā pēc-Covid jomā un laikā var pārkarst, inflācija var kāpt augstāk nekā mēs to vēlamies, un monetārā politika Eiropā ļoti maz varēs palīdzēt, lai ierobežotu šādu inflāciju. Tāpēc ir nepieciešama politiku veselīgs sajaukums, lai nebūtu pieprasījums tik kaitīgs ceļot cenas. Un, protams, ja mēs salīdzinām Latviju 2008. Gadā, kad finansu tirgu sabruka, un mums nebija pieeja likvīdiem rezultātiem, un fiskālā politika bija jāierobežo, jo citādi neko nevarēja darīt. Šeit nevienu brīdi nebija šaubu, ka mēs nevarēsim saņemt finansējumu, nevarēsim aizņemties naudu starptautiskos tirgos, jo mēs jau bijām daļa no eirozonas. Tai pašā laikā, kad ekonomika sāk atlapt un atveseļoties, tad politikām ir jāiejaucās šajā procesā, lai likvidētu inflāciju, hiperinflāciju, kas mazai ekonomikai var būt ļoti kaitīgi. Paldies! Vēl viens jautājums. Eiropas novecošana. Kā tas saistās ar parādu, ilgtspēju? Mēs te runājam par to, ka varbūt izaugsim no problēmām, bet Eiropas novecošana to varētu padarīt ļoti sarežģītu. Patiešām, ja mēs paskatāmies uz demokrātiskajām tendencēm Eiropas Savienībā, patiešām mēs redzam, ka šeit ir zināmas problēmas, piemēram, jautājumi par fiskālo ilgspēju, to starp ilgtermiņā stabilitāti pensiju sistēmā, veselības aprūpes sistēmā. Protams, tas viss ir mūsu darba kārtībā un arī Eiropas komisijas darba kārtībā, arī attiecībā uz Eiropas semestri, runājot par fiskāliem jautājumiem un makroekonomikas politiku dalību valstīs, kas noteikti risinās šos jautājumus. Ja mēs paskatāmies uz konkrētās valstīs, kur ir dažādas rekomendācijas dažādām valstīm, tad ļoti bieži mēs runājam par pensiju sistēmas reformu, un tas atspoguļojas arī atvesļošanas plānos vairākām dalību valstīm, un šīs rekomendācijas tad ir tieši šajā kontekstā tiek ietvērtas, un ir skaidri, ka attiecībā uz ilgtspēju, pensiju sistēmu ilgtspēju, mums ir jābūt līdzsvarotai sistēmai, tad ir jābūt adekvātai pensijai un ilgtspējai, jāiet roku rokā runājot par reformām, kuras tiek uzsāktas saulaicīgi un pakāpeniski, lai tiešām nodrošinātu gan ilgtspēju, gan arī darbojošos pensiju sistēmu, jo ja pensiju sistēmas reformas pārkārtošana tiek aizkavēta, tad tā nav tik ilgtspēja. Un mēs redzam jautājumu par darba tirgu, un šis ir cits jautājums, kuram mēs pievēršam ļoti lielu uzmanību, jo cilvēku prasmes, lai cilvēki būtu, cilvēki būtu
piemērotās prasmes, jā, ātri mainīgajam darba tirgum, sieviešu dalību darba tirgu, vecāku gadu gājumu cilvēku dalību darba tirgu, tad visi šie jautājumi ir jārisina. Jā, mums ir demografiski jautājumi, kuri mums būtu jārisina, kuri būtu mums tas ir jāņem vērā, kad mēs runājam par makroekonomiskiem jautājumiem par laiku pēc daudziem gadiem. Liels paldies, paldies par piedalīšanos diskusijā, par debatēs, jums droši vien drīz ir jādodas projām. Un Mārtiņam jautājums, vai ir pro Eiropa arī tāda problēma, kā naudas drukāšana un pārāk lielos apjomos. Es ceru, ka nē, es neesmu nespēju paredzēt nākotni, bet es patiešām ceru, ka tas tā nenotiek, jo viens no elementiem, kurš ir novedis pie šādas situācijas Japānā šobrīd ir tas, ka ir bija tāda apturēšana un tā fiskālā monetārā politika ir darbojusies, apstājusies. Tās nav darbojušās sadarbībā. Viena politika nav, ir darbojusies, otrā ir apturēta, tad, bet ir jābūt koordinēšanai. Un tas ir viens no iemesliem no monetārās politikas viedokļa, ka mēs uzsveram, ka mēs pārāk ātri neapturēsim atbalstu, tas nebūtu labi, tā nebūtu labākā izvēle. Es patiešām nevēlētos vilkt tik tuvos paralēles ar Japānas gadījumu šajā situācijā. Protams, tā ir viena no iespējām, bet manuprāt, mēs esam ļoti tālu no tā. Paldies! Un tad mums ir vēl viena aptauja mūsu auditorijai. Arī slaido atkal tad ir jautājumi, jūs varat ielūkoties un atbildēt uz jautājumu, tad kā jūs domājat par valdības līmeņa parāda līmeņu ievērojumu palielināšanos beidzamos gados, tad vai tā ir nepieciešamā cena, lai novērstu tautsaimniecības sabrukumu, vai tas ir parāda ilgtspējība dažās valstīs, kas ir rada riskus, un vai arī tā zemes procentu likmes, un vai arī nav liela problēma. Tātad un paskatīsimies, kādi būs rezultāti, kad jūs atbildēsiet uz šiem jautājumiem. Un Klaudio nedaudz pieminēja to, kā mēs aprēķinām inflāciju. Tad cilvēki var runāt par to, cik maksā augļi vai olas veikalā, bet daudziem tas nozīmē arī, cik izmaksā viņu mājoklis un cik jāmaksā par mājokli katru mēnesi. Kā tas ir, kad mēs aprēķinām inflāciju vai mēs neskatāmies, kā tas ietekmē monetāro un fiskālo politiku? Jums nav ieslēgts mikrofons. Paldies, jā. Labi, ka jūs man atgādinājāt, jā. Tad ir dažādi veidi, kā tiek aprēķināti inflācija un kā tiek aprēķināts izmaksas par māju un kā tas tiek ietverts šajā indeksā. Jautājums ir par to, vai šis vai tas tiek ietverts aprēķinā, bet es kā es jau sacīju, tā ir dažādas valstis, dažādas pieejas eirozonā, ir ilgtermiņa projekti, kā Izabela sacīja, kurā tas šie jautājumi tiek ietverti šajā indeksā, bet visu šo te zinote, es nezinu, ka vai konkrētā laikā vai kādā lielā laika posmā tas ir liels jautājums. Jā, ja jūs to ņemat vērā, būs labāka sajūta, kā tas ietekmē maksājumus, bet ir arī vairākas centrālās bankas, kas ir pārgājušas no viena veida uz otru, bez īpašas ietekmes uz šī politikas īstenošanā. Varētu būt, tā būtu viena viens no soļiem šajās izmaiņās, bet, protams, ir ļoti labi pēc iespējas precīzāk šo te aprēķinu veikt, bet ir vēl cits aspekts, kuru Izabela arī pieminēja, un kas ir vēl svarīgāk vidējā termiņā. Un tad kā tas ietekmē
Kā māju cenas ietekmē un kā tas ietekmē visu tautsaimniecību un banku sistēmu. Un tad šeit ir daudz pierādījumu to, ka ja palielinās īstermiņā mājokļu cenas, tas ir ļoti labi tautsaimniecībai. Tautsaimniecībai ir vēram izaugsme, bet vidējā termiņā tas patiesībā rada ekonomikas tādo bremzēšanu, jo mēs redzam šit, jo mēs redzam no pagājušā gadsimta 80. Gadiem, ja inflācija ir aizvien lielāka, tad ir recesija, un kā mēs zinām, tad bankām recesija nav tas sliktākais, bet ir daudz lielas, ir bijušas krīzes, kur ir mājokļu krīzes, un man tas ir svarīgāk, ja mēs runājam par šādiem te, tad kā daudz šīs te izmaiņas ir tādas, kas pašas pa sevi izregulējās un noregulējās laikā, un tam ir ilgtermiņa ietekme uz inflāciju. Varbūt es tagad varu pārvērsties pie Jurdi, vai kā jūs domājat par inflācijas aprēķinu, vai mums kā tas ietekmē dzīvi? Jā, es teiktu tā, ka inflācija tiek aprēķināta statistiskā veidā, un tas ir pareizi, jo praktiski šeit tiek ņemt vērā praktiski jautājumi, un tad tiek mērīti tirgus notikumi un ECB iniciatīva, tad kā tad iespēja, tiek pārskatīti dažādi iespējamie notikumi tirgu, tad lai un tam tas viss ir apsveicami, un mēs zinām, ka mums ir vairāki pētījumi, un tiešām vairāk pētījumi par to, kā cilvēki pārāk lielu uzsvaru liek uz lietām, ko viņi iegādājās, un pārāk bieži. Vai gan tiem ir mazs svars, teiksim tā, ja mēs paskatāmies uz to iegādi ilgtermiņā. Tad, un tie maz ietekmē viņu ilgtermiņa tēriņus. Un ļoti bieži cilvēki inflāciju uztver ļoti sakāpināti un sāsināti. Ja mēs redzam enerģijas cenas vai gāzes cenu kāpumu, bet tās ir redzamas, tās ir tiknēneša rēķinā, kas tiem ir jāsamaksā. Viņiem arī degvielas cenas palielinājums, kad ir jāmaksā vairāk, to viņi visu redz, jā, bet to, ko viņi neredz un par ko nedomā, ir tas, kā cenas kā ražotām precēm ir samazinājušās cenas, un daudzās gadījumās absolūti, piemēram, datori daudz lētāk, kā tie bija agrāk, un es domāju, ka tas vairāk ir tāds jautājums par sabiedrības izglītošanu, par to, par šīm izmaiņām ilgtermiņā, lai viņi izprastu, kā tas notiek un kā tas tiek veidojās. Izabela, pastāstīsim par to, ka, kāds tad ir mūsu aptaujas rezultāts par parāda ilgtspēju dažās valstīs. Tātad mēs redzam, ka tas ir, ka tie ir riski. Tad jūs redzat, kā jums liekas, vai mēs esam jaunā fāzē, kad vecie parādu modeļi vai šie parādu uzkrājumi, un kā tas ietekmēs ilgtspēju, vai varbūt, ka jaunā pasaule ir tāda, kurā šie te parādi ir augstāki, vai arī kā tas parādās bilance, centrālās bankas bilance. Es
Es neteiktu, ka tautsaimniecība ir fundamentāli mainījusies, ka mehānismi ir tie paši. Protams, ir nosacījumi mainījušies, piemēram, procentu likme ir mainījusies, bet, ja mēs runājam par parāda ilgtspēju, es vēlētos atgriezties pie tā, ko sacīja Klaudijo mūsu diskusijas sākumā, ka viens vienīgais faktors, kas ir pats svarīgākais valsts parāda, ilgtspējai ir tautsaimniecības izaugsme, un tautsaimniecības izaugsme tas būs izšķirošais mūsu attīstībā, mūsu virzībā uz priekšu, tam būs nozīme, un šobrīd tas ir ļoti svarīgi pārliecināties, vai visa nauda, kas ir pieejama nākamās paaudzes programmā, tiešām tiktu izlietota gudri, lai valstis varētu atgriezties pie ilgtspējīgas attīstības, un tad šī parāda apkalpošana būs daudz vienkāršāka, un automātiski tas samazināsies, un samazināsies tā īpatsvars attiecībā pret IKP. Un, protams, arī nepieciešama fiskālā konsolidācija, un atkal vēlos atsaukties uz to, ko Klaudijo sacīja, tas ir jādara gudrā veidā, un tie ir patiešām tie galvenie faktori, kam jāpievērš uzmanību. Uzdošu to pašu jautājumu Mārtiņam, tikai nedaudz citādāk. Visi šie augstajā parāda līmeņi un visi šie daudzie triljoni, ka tas viss, ko cilvēki vispār nespēja uztvert, un kad nav pārliecība par naudas sistēmu kā tādu, mēs redzam, ka varbūt ka arī nedaudz tiek cilvēki runā par kriptovalūtām, arī šeit tas būtu spekulatīva mazliet, arī, ja mēs redzam uzdotos jautājumus, ko parastie cilvēki, kuri ir nedaudz nervozi, kuri nav pārliecināti par šo, un kuriem liekas, ka monetārā sistēma ir pavisam citādāk palikusi. Ko jūs viņiem teiktu? Paldies! Gravitāte joprojām uz zemes pastāv. Fundamentāli jau nekas nav mainījies pasaulē. Pārāk daudz parāda. Tā ir problēma. Sevišķi grūtos laikos. Gadā nevienmēr ir silts un vienmēr ir vasara. Un runājot par parāda jautājumiem, ir mazliet pamainījušies apstākļi, ir kaut kādā elastība, bet galu galā pārāk liels parāds ir nopietna problēma. Taču atgriežoties pie šiem diviem jautājumiem, pašreizējā situācija, monetārā, fiskālā un strukturālā politikā, es varbūt vienkāršošu. Pirmais. Attiecībā uz inflāciju. Inflācija ir bijusi zema, zem mūsu plānotajiem rādītājiem, un no monetārās politikas viedokļa tā ir pārāk zema. Pašreizējais palielinājums ir īslaicīgs. Vidējā termiņa inflācija ir zem mūsu mērķa līmeņa. Parāda ilgtspēja, monetārā politika netiek īstenota vakūmā, jeb tukšumā. Mums jāņem vērā ekonomika, tās attīstība. Un tā ir struktūrālās un fiskālās politikas rokās. Paldies, Klaudijo! Tā kā tas jau vairākas reizes ir skarts, gribētu uzsvert mazliet citā veidā. Drošākais veids, kā panākt, lai parāds būtu liels, liela problēma, ir uzskatīt, ka liels parāds nav problēma. Ja mēs domāsim, ka nekādi ierobežojumi nav un audzējam parādu, tā ir problēma. Un ja parāda līmenis pret IKP ir augsts un nav izaugsmes, tad būs ļoti grūti ekonomiku
tikai to izturēt. Un mēs gribam, lai ekonomika darbojas ar parāda līmeņiem, kas ir ilgspējīgi. Un procentu likmes ir augstākas, lai tās ir pozitīvas. Efektīvi nevar sadalīt kapitālu, ja 10 gadiem ir negatīvas procentu likmes. Izaugsme ir atbilde, un katrā ziņā nepareiza atbilde ir uzskatīt, ka parāds nav problēma. Gribētu visiem pateikties Izabelē, Klaudio, Fjori, Mārtiņam, Valdim par piedalīšanos brīnišķīgā diskusijā. Es domāju, ka fiskālā monetārā politika padarīja savu būtību skaidrāku daudziem cilvēkiem. Paldies, paldies visiem! Paldies par šo pirmo diskusiju. Atgriezīsimies pēc starp brīža ceļā uz ilgspējīgu attīstību. Pirms starp brīža gribētu, lai jūs sniedzat slaido sesijā kādus komentārus, novērtējumus, izmantojiet to pašu mirklibirku. Gravitāte joprojām pastāv, kā Mārtiņš teica, mūsu konferenci gravitāte atgriezīs pēc 15 minūtēm šeit. Atgriezīsimies 3:35 pēc Latvijas laika.